mēs varētu pieņemt, labi pieņemt to, kas mums tiek piedāvāts mācību procesā, ir svarīgi kļūt par tušu traumu. Šeit varbūt mums vien citu salīdzinājumu. Kā sākumā, tad, ja trauks tuši, tad viņā var piepildīt. Ja viņš jau ir pilns, tad nekā, tad viņam tas viss ir garām. Un kā tomēr tāda atslēgas fragmentu, gribēju izvēlēties no pirmā lasījuma. Tātad, lai katrs cilvēks, lai mums uzskata par Kristu skatiem un par Dieva noslēpumu pārvaldniekiem. Atslēgas vārds ir Dieva noslēpumu pārvaldnieks. Jā, tie ir profesori, tie ir kapelāns, iespējams kaut ko, bet arī viens cilvēks, kas mācās rakstīt. Dieva noslēpuma pārvaldnieks. Noslēpuma pārvaldnieks. Ja noslēpums, tad tas nozīmē, to nekad nevar izskatīt līdz galam. Bet šis noslēpums ir mūsu jums uzticēts. Un jūs, profesori, esat aicināti, kā atklāt šo noslēpumu skaistu. Nu, šodien mēs svinam svēto misiju, visvētākās Jēzus skola. Un tur arī par tiem dziļumiem Jēzus sirdī. Visvētākās Jēzus sirdī ir arī tāds uzsaukums.
arī saprast,